Dīze šodien Latvijas nacionālās sieviešu izlases uzzināja savus pretiniekus gaidāmajā Eiropas čempionāta kvalifikācijas turnīrā. Lūdzu, pastāsti par to, pret kādām komandām mums jāspēlē, kad notiks turnīrs un kas ir jāizdara, lai tiktu kvalifikācijas pamatturnīrā. Šodien izlazē noskaidrojās, ka mēs 3. Līdz 8. No 3. Līdz 8. Martam būsim Maķedonijā, kur mini turnīru ietvaros spēlēsim ar Maķedonijas valsts vienību, Luksemburgu un Lietuvu. Turnīrs paredz to, ka nākošajā kvalifikācijas raundā turnīrā iziet tikai grupas uzvarētāji. Principā divas komandas ir zināmas, tā ir Luksemburga, kur ir agrāk arī uzvarēta, un Lietuva, kas ir mūsu kaimiņi, ar kuriem ir bieži spēlēts arī uzvaram komandu. Savukārt par Maķedonijas izlasi, diemžēl, informācijas ir maz pašlaik. Pētīsim, apskatīsim arī viņus un gatavosimies. Mērķis ir uzvarēt, protams, šo turnīru. Cīnīties par katrā spēlē par uzvaru. Ja, kā izlases gatavosies, ņemot vērā, ka tagad ir ziemas periods un ja turnīrs jau sāksies mārta sākumā? Kā futbolistis gatavosies? Būs treniņu kāds paredzēt arī? Principā mēs jau tās, kas ir dzīvojušas Rīgā, tās jau ir katru nedēļu manā vadībā jau vienreiz nedēļā tiekamies. Decembra mēnesī paredzēta draudzības spēle vēl ar U19 izlases mūsu valsts un arī ar jau iekļūšiem nākamajā kārtā puišu komandu, 94. Gadā atzimušo komandu. Janvāra mēnesī arī treniņi notiks un arī treniņu nometni paredzēta ar draudzības spēli ar kādu no zēnu komandām. Savukārt februārī vēlmi atbraukt pie mums ciemos ir izteikusi Baltkrievijas nacionālā izlase un plānojam ar viņiem aizvadīt šeit divas draudzības spēles. Par to vēl iet pārunas, tā kā skatīsimies. Es ceru, ka tas realizēsies un viss būs kārtībā. Kas meitenēm, kas futbolistiem ir jādara tagad gatavoties šim turnīram? Vai tagad tu dos komandas kāds konkrēts plāns būs jāaizpilda viņām? Vai arī savāks viņus, kā tu jau pieminēji, bet treniņos Olimpiskajā centrā organizēsiet tāds par koptreniņus varbūt pastāstīt? Teiksim, katrai jāsaka savai fiziskai formai, protams, līdz. Būs arī norādījumi no manas puses, būs, teiksim, arī ieteikumi klubu treneriem, jo viņām būs arī, teiksim, jāgatavojās taču klubu sezonai. Tagad ir atvaļinājums neliels, bet atvaļinājums ir jābeidzās jau un jāturpina gatavoties. Aktīvi jāsāk darboties un lai sagatavoties. Kā arī psiholoģiski ir jāsaprot, ka ar šīm komandām var cīnīties un parādīt to, ka Latvijā ir laba sieviešu komanda, kur arī uzvarēja.